Thank you.
liekas, man var tā ir paranoja, vai kaut kas tāpēc, man jau liekas, ka visi vajag labi, bet publika bišķi nav īsti tā, vienmēr, ka tu jābūt kaut ne pieaugušākiem, nobrēdušākiem cilvēkiem, bet tīnīs bišķi nepavalkās no tā. Man tā liekas, es... Tas ir tā, vai tā? Tā, tas ir tā, vai tā? Mēs ir daudz, mums ir tikai divas palīgas, nu trīs, teiksim. Vāriem grūti pavildīt. Mēs tev jaunās BV paši jau jūtamies, kur jaunās ir otrāk čosīgs. Tas ir ļoti labi, šitā tikai vajag spēlēt ar adatku. No tā brīža, kad vienīgi tu... Nu, Oli, saki, ko tu saki? Par ko tieši? Par ko tieši? Tev viss ok? Bet pārējais tieši! Nē, bet tu nu klons? Tas ir? Šis jau viss ir piecīgi. Fokpēc. Jūsu valstības. Tā, Iko? Nu, kā man apģērba, teic, ka šitā esmu labi. Tu šī šlipsi? Šito to nevajag. Šlipsi maksājot cik dārs? 100 mārs? 3 no tikai? Ai, nu tāds vērts tīk. Šis nenomilto kas tā ir? Es pat nezinu. Nu? Juridiskais. Tu patīc ar katru reizi vairāk. A šitā? Viņš ir katalizators. Ja es viņam patīk, vai vēl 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 Interviju. Viss kopā. Jā, nu vai cīnās. Laiks nekopā. Laiks. Ir jā. Ir jā. Tas ir jā. Pasaules. Jā, tas tā, ka man vajag albumu. Albumu visu šī maisa, tas tāds liekas, kuram vajag tik klāt. Jā, tāpēc, ka ir tāds višķi,